Gandrīz 12 tūkstošu autovadītāju atbalstītāja iniciatīva noteikti, lai fotoradari fiksē tikai tos maksimālā braukšanas ātruma pārkāpumus, kas pārsniedz 15 km/h virs limita, ir guvusi zināmus panākumus. Normatīvajos aktos šāda norma gan netiks iekļauta, taču iekšlietu ministrijas vadība sola, ka likuma izpilde notiks elastīgi. Fotoradari nefiksēs nebūtiskus ātruma pārkāpumus, kas konkrētajā gadījumā šķitīs nebūtisks, tiks noteikts ņemot vērā gan vietu, kur notiks ātruma mērījumi, gan ceļu stāvokli, kā arī diennakts laiku un klimatiskos apstākļus. Vairāk stāsta Andris Lācars. Vadītājiem tāpat kā līdz šim ieteicams ievērot maksimālā ātruma ierobežojumus, kas noteikt uz ceļiem. Jau nākamgad tos atkal lielākā skaitā fiksēs fotoradari. Tiem gan būs zināms tolerances intervāls, respektīvi par sīkiem pārkāpumiem bargi nesodīs. Bet cik liela būs šī tolerance, varēs pārliecināties vien tad, ja tiks saņemta soda kvīts. Pērn vietnē Mana balss LV tika savākti 11800 unikālie balsojumi par priekšlikumu fotoradariem fiksē tikai par 15 km/h lielāks atļautā ātruma pārsniegums, bet sīkāks pārkāpums atļaut vērtēt tikai ceļu policijai. Šoziem tie tika iesniegt izskatīšanai Saeimā, kā likumdošanas iniciatīva tā tika noraidīta. Viens no iniciatīvas organizētājiem Pauls Timrots vēlāk panāca, lai viņi beidzot uzklausa iekšlietu ministrijas vadību. Ministrijas piedāvātā fotoradara darbības reglamentācija šķita pārāk vispārīga un neradīja pārliecību, ka neatkārtoties fotoradara kā naudas mašīna izmantošana. To varēja vērot Vitronika Baltika īstenotā projektā, kas pērn tika pārtraukts. Iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis sola, ka vēlreiz uz šī grābekļa nekāps, taču nedrīkst arī oficiāli paziņot, ka 15 km robežās visur drīkstēs pārsniegt ātrumu. To, ka tolerance, saucamā, ir bijusi jau savā laikā, un viņa arī būs uz priekšu, bet skaidrs, ka mēs nevaram ierakstīt normatīvu aktā, kad fotoradari fiksēs ātrumu tikai sākot no tik, ja, proti. Līdz ar to šī tolerance ir tāda, ka viņa varējās atkarībā vēlreiz no daudziem faktoriem. Tas ir gan no laika apstākļiem, gan varbūt no citiem kritērijiem. Tām, kā tolerances intervāla publiskošana nebūtu pedagoģiska, piekrīt arī Timrots. Viņš uzsver, ka svarīgāk panākt, lai fotoradari liktu vadītājiem ievērot maksimālo ātrumu vietās, kur tā ignorēšana patiesi ir riskanta, nevis kā agrāk, ķert pārkāpējus, kur vien iespējams, tajā skaitā posmos ar niecīgu ceļu satiksmes negadījumu statistiku, toties ar garantētu pārliecību, ka vairums šeit atļausies palielināt spidometra rādījumus par 10 līdz 20 km/h. Ja viņi tagad parādoties atkal stāvēs kaut kādās nevietās, mums ir visas iespējas momentā kaut kā sāk celties augšā un izteikt to savu negatīvā tieks par to. Iekšlietu ministrs stāsta, ka jauni stacionārie fotoradari bez jau esošajiem četriem uz ceļiem varētu parādīties ne ātrāk kā nākamā gada beigās. Tos pieskatīs Ceļu satiksmes drošības direkcija. Par vietām, kur tie atradīsies, notikšot diskusiju, tajā skaitā arī ar ieinteresētajām sabiedriskajām organizācijām. Andris Lācars, Raivo Freimans, Latvijas televīzija.